Krējies. Atkal Šmitam un Rolands Šmits ātrajā. Labi izbrīvēja savu pozīciju, bet Marek Mejer garās rokas šoreiz izrādās veiksmīgāks un vēl viens bloķēts metiens, bet šeit labi nospēlē aizsardzībā Pelli. Atlākošo bumbu uzreiz. Dominikas Republikas basketbolisti ir klāt un cenšas izsist bumbu. Bumba neseko groz tūmā. Strautiņš no tālās distances solis atpakaļ Ārturs. Dominikāns uzbrukums pagaidām viss darbības perimetrā, jānostrādā aizsardzībā. Mareks Mejers atkal traucē Metienu. Tieši tāpēc seko piespēle uz malu, pēc tam iespēle groz apakšā, Gražuls pacietīgi. Individuāls sporta veids aizsardzībā. Ja viens no 5 spēlētājiem guļ, tad aizsardzība nestrādā. Jā, ļoti interesanti pieredze noteikti būs Klāvam Čavaram. Tikmēr šeit aizsardzībā neizdodas viņam izcelšās ar ļoti produktīvu spēli uzbrukumā. Vienai komandai 3 punkti, otrai 4, bet uz piespēle Zorikam. Zoriks neizšķirās par tā metienu. Piespēle Klāvam Čavaram, lieliska izspēle. Jācenšas pārvērst šīs lieliskās epizodes aizsardzībā gūtajos punktos. Fantastiska izspēle. Ir izcils meistars Andrejs. Tagad Pelīs caurgājienā bumbas kustība perimetrā brīvs tālmetiens. Tomēr beigās pretiniekam. Vēl tādas mazās kļūdas nenoķert bumbu. Kaut kur varbūt, kur vajadzētu būt dankam. Un beigās tratu. Sēdies Ārturs Strautiņš, kurš visticamāk nomainīs Rodionu Kurucu, kurš šobrīd pacietīgi lēnām spiež tuvāk. Ātru uzbrukumu veidot. Ko darīt? Var veidot. Apturēt varbūt pāris reizes. Man tiešām grozā apakšā neviens, ja viņi neredz pagaidām. Dominikānas Republikai arī ne tā veiksmīgākā ceturtdaļa. Ļoti, lai vienkārši tiek garām pirmajā solī Dairim Bertānam, un pēc tam jau viņam nepatīk Latvijas izlases spēle. Precīzi tālmetieni. Prātam, kādā brīdī jāsāk ir Kristovs priecīgs par savu dviņu torni U18 izlasē. Šagars ir metienu pozīcijas, labi esam nostrādājuši aizsardzībā. Un beigās jau mēs tiek ļoti sarežģīts tālmetiens. Neļaujam sev apspēlēt pirmajā tempā, bet iespēles groza apakšā sarežģīts metiens bumbieknībai. Žagars ar bumbu. Gaida, ka Čavars veidos aizsargi. Žagars tiek līdz groza apakšā. Arī dos ļoti vajadzīgi jaudu, ļoti meistarīgs spēlētājs spēlīs, lieliski. Žagars apstājās un beigās kļūdās. Un kļūdās turklāt tādā veidā, ka ļoti viegli 2 punktu uzreiz otrā lauktā individuālā spēlē. Jāmāk adaptēties, nepakļauties šim spēles stilam. Kurucs tikmēr 4. ceturtdaļā. Laba